Filmējos. Nu redz mūris. Te lokas ir. Skaists. Nav īpašs, bet vajadzētu otrā pusē arī, vai ne? Logu. Velns ir ārā. Nu jā. Šeit sienām vajadzētu kaut ko taisīt logu. Nu taisi. Nu jā, tu pakaramo jāņem nost. Nu jā, instrumenti vajadzīgi, kas ir vajadzīgs? Ar kur izgrūt? Elektrība vajag. Un vajadzētu aizzīmēt arī. Cik logu mēs vēl gribētu taisīt? Nu, vidēji tādu, lai var kaut ko redzēt. Nu, jāizzīmē. Varat brīvu roku arī zīmēt. Nu, ja ir daudz maz. Skaidrā prātā? Līmeņa mērs. Atsmērs, tad var... Tad var zīmēt ar brīvu roku. Kaut ko jau varēs redzēt. Protams, tas jādara ir ļoti atbildīgi. Katrā ziņā neviegli prātīgi. To mēs aizzīmējam. Šī tik liels puslaps, apmēram, ja mēs gribētu. Nu, normāls. Nu, tad vēl tā augšēm. Man liekas, ka man ir taisna kaut cik. Ai, tā ir, tā ir. Gribējās jau taisnāk. Būs labi, ja? Tāds būs labs, tāds tik liels. Jā. Būs labs. Tā kā vāzīt tā uzbiksim. Kīts. Nu šitā būtu labi, jā, te kaut kur jau būtu lodziņš. Jā. Mūrs ir mūrs, bet ir labi grib. Un ir pareizi instrumenti. Tad viss var izdarīt. Nu, mēģini. Bet tev dēļ. Bet tev zāģis, tiešām maks. Bet tev iet cauri tiem akmeņiem. Nu jā, jā, tas ir ritīgais zāģis. Ritīgais zāģis.
Tā, mēģināsim vēl. Izveidojās loks. Lūdzu, 6 minūtes. Un tas ir varonis Arvīds.